Bieži vien mātē liekas tā, tēvs ir tas, kurš dara to, ko es viņam lieku. Ja? Nu, bieži vien es tev piekstīju. Ja, un, ja viņš, nedara to, jā. Tad būtībā viņš ir jāizmet. Nu, varbūt mēs varētu runāt par sievietēm, kuras nu, neuzskata, ka jāliek vīram kaut ko darīt. Tad ir skārtībā. Tā ir sieviete, kur ciena savu vīru tāds, kā viņš ir. Un kura tic, ka šī atšķirība ir svarīga. Lai parādītu viņai to, ko viņa neredz. Jā, bet tāpēc, laikā tu teici, tu sāki ar to, ka tēvs nav pietiekami labs Latvijā. Nu tā uzskats. Redzi, Daina, tu jau iebilst jau viesturam. Viņš nedrīkst būt tāds, kā viņš ir. Jā. Ja? Zāģēšana būtībā nozīmē ko? Es tev necienu un es tev pieprasu, lai tu esi tāds, kā man vajag. Ja? Un būtībā tas ir uzbrukums, tā ir necieņa, ja? Un ja mēs, teiksim, šo te pozīciju nekritizējam, tad, teiksim, mēs neatbalstam tēvu kā autoritāti, kurš ir varā līdzvērtīgs mātē, ģimenē. Ja? Līdzvērtīgs, divi varas centri, tas ir svarīgi. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.